Labvakar. Prieks būs šeit. Man arī tad jautājums pašā sākumā, kurš vismaz reizi ir spēlējis futbolu. Droši var pacelt roku arī tad, kad jūs bijāt mazi puiši un mazas meitenes. Noteikti kādu reizi vismaz ir uzspēlēts. Jūs tiešām neesat nevienu reizi spēlējuši? Tiešām? Nu, redz, tad drošāk jāpaceļ roka. Es tā ir ļoti demokrātiska spēle un viegli pieejama spēle. Bet futbols vienmēr ir bijis kaut kas vairāk. Un tikai mēs kaut kā bieži vien to aizmirstam. Un mēs arī caur savu futbola organizāciju, caur futbola skolu Meta, gribējām arī parādīt, ka futbols tiešām ir kaut kas vairāk. Vai vakar kāds skatījās arī kādu spēli, Champions League spēli? Droši vien populārākā komanda šobrīd ir Barcelona, ne? Tā varētu būt? Celtic. Tāpēc, ka viņi vakar apspēlēja Barcelona. Ja? Slavens futbolists Diego Maradona, vai kāds zina, kurā komandā viņš spēlēja? Brazīlijas izlasē, gan ne, Argentīnas izlasē. Un viņi kļuva pa pasaules čempionātiem, bet tajā laikā man fināli neizdevās redzēt, jo es nedaudz saslim ar kaut kādu kakla infekciju. Un tiešām ar asarām man jāizved uz slimnīcu un teica, nevar būt dēls. Tev ieliks slimnīcā, bet mums ir fināls. Un tad es tiešām ļoti raudāju un pārdzīvoju par to, bet man teica, paziņoja, kad Argentīna tomēr ir uzvarējusi 3-2. Un es biju laimīgs, kad tāds notikums ir bijis. Un īstenībā pats ar futbolu tikai sāku nodarboties 10 gadu vecumā, jo tādas iespējas ātrāk man nepastāvēja, jo airēšanas aktivitātes limbažos bija stipri populārāks. Bet tad viena airēšanas treneri palūdza aiziet prom no airēšanas un sākt nodarboties ar futbolu. Un man baigi paveicās. Jā, Zaļupē ir direktori, tur viņi iespējams, ka palūdza. Bija tās Valdis Matīs, kurš man saslimdināja ar futbolu. Un viņš bija mans pirmais treneris. Un viņš vienmēr arī caur futbolu audzināja manu raksturu un kopā ar maniem vecākiem vienmēr ielika šo te neatlaidību. Futbols tomēr var daudz vairāk dot, ne tikai kā spēle. Un es pavisam īsi tad pastāstīšu, kā tad mans ceļš gāja līdz futbolam. Arī pašā futbolā iepriekš pieminēju tos amatus. Tie amatus man īstenībā piespied baigi ieņemt, jo es labprāt vienmēr bijis treneris. Un šobrīd man arī norisinās maziem puikām treniņš, 2004. Gada dzimušajiem, un es vienmēr tur ar lielāko prieku piedalos. Bet tajā pašā laikā bija arī jāizdara daudzas organizatoriskas lietas savā laikā, un bija jāuzņemās uz sevīm arī klubu organizēšanu un visu futbolu organizēšanu, kas attiecās uz jaunatni. Prieks arī, ka izdevies tik tālu nonākt, ka daudz cilvēku apkārt arī uzticās. Un tad man vienmēr futbols ir bijis kā dzīve, tā vienmēr ir bijusi kā iespēja. Futbolists, mēs vienmēr sakam, krīt, bet vienmēr ceļās, un to arī maziem puikām jau no pirmās dienas arī mācam, arī no pagājušā gada meitenēm. Futbols, tā ir draudzība, un man ar draudzību, apkārt ar daudziem cilvēkiem ir izveidojušās tiešām labas attiecības, un viņi bieži vien ir palīdzējuši futbolam attīstīties. Un pats sākums sākās, protams, ģimenei. Ģimene bija tāda stipra mums apkārt. Vienmēr veda man slēpot, skrējām tautsdziesmas maratons kopā ar tēti un mammu un brāli. Un sports vienmēr ir bijis man aizraušanās kopš bērnības. Bet futbols, jau kā minēju iepriekš, ienāca manā dzīvē ar tēvu lielo azartu, kādā veidā viņš fanoja pa futbolu. Tad augot cauri, kā puikam, es nonācu līdz tādam slieksnim, kad man vajadzēja izvēlēties. Vai turpināt spēlēt futbolu, vai tomēr pievērsties izglītības apgūšanai, jo Latvijā tādas iespējas nepastāvēja tajā laikā. Tas bija 2006. Gads, kad es beidzu vidusskolu, un man bija jāizvēlās, vai iet vien ceļu vai otru ceļu. Un tad lēnām domājot, skatoties apkārt daudz dažādas tendences, kas ir tās pašā Amerikā, saistībā ar augstskolām un sportu, mēs nonācām pie idejas, ka kāpēc mēs nevarat arī Latvijā kaut ko tādu veidot, ka sportistam ir iespēja apvienot gan studijas,
gan profesionāls treniņus. Un lēnām pie tā arī sākām darboties. Bet pirmai reizē mums tā kā noklausījās, teica, jaunieši atnākuši ar labu ideju, malači. Nu, paskatīsimies, kas varbūt tās pēc gada, ja jūs šo ideju vēl saglabāsiet sev, kas notiks pēc gada. Protams, mums tā apņemšanās bija milzīga un pēc gada īstenībā nekas nemainījās. Un mums šī vīzija un pārliecība, ka sportists, lai sasniegtu arī rezultātu sporta laukumā, viņam tomēr ir jābūt arī gaišai gudrai galvai. Un mēs arī gribējām to parādīt no paša bērnības, tiem maziem puikām, kas atnāk. Viņi saka, ka patrenējās kādu laiku, un tad ierauga, viņi saka, nu, man nevajag mācīties. Man nevajag skolu, man nevajag augstskolu, es būšu Messi vai Cristiano Ronaldo. Man būs ļoti daudz naudas. Man to viss nevajag. Un tad treners kasa galvu un domā, kā lai viņam to paskaidro, ka tomēr to vajag. Un tāpat tās arī vecākiem ir diezgan tāds sajūta. Nu, kā es viņam te pateikšu? Starp citu, man divas nedēļas atpakaļ atnāca viens citas bankas valdes priekšsēdētāja dēls. Un tā arī paziņoja, ja, ka viņam nevajag mācīties. Un teica nāk klāt, saka, ko mēs tagad izdarīsim? Ja? Arī šajā bankā, ja, Tetars kundzei dēls trenējās arī pie mums, un es viņu bieži satieku. Viņš vēl nav pienācis klāt, es ceru, ka viņš lēnām sāk saprast, ka tomēr tās mācības būs vajadzīgas. Un bija doma tāda, ka mēs izveidojam lielu komandu, lielo pieaugušo komandu, kura tad pulcē skolniekus un studentus. Bet tajā pašā laikā šie puiši ir pietiekoši talantīgi, lai spēlētu futbolu, trenētos samērā profesionālā vidē, bet viņu pienākums būtu arī mācīties labi skolā un studēt augstskolā pēc tam. Un jo mēs no viņiem sagaidām arī pēc futbolista karjeras beigām kaut kādu ar tavu priekš futbolu, jo mēs Latvijā arī skatāmies apkārt, nu nav tādi īsti menedžeri vai finanšu cilvēki spēcīgi, kas ir tieši pietuvināt futbolam. Un mēs ļoti labi apzināmies, ka liela daļa no viņiem varbūt tās neizveidos tik spilgtu karjeru, lai sapelnītu visai dzīvei, bet un kaut kur sauļotos pēc tam uz kādas vientuļas salas, bet tajā pašā laikā mēs gribējam uzņemties arī atbildību, jo viņi trenējās, spēlē futbolu, rada labu piemēru daudziem jauniem puikām un meitenēm. Un mēs gribējām parādīt, ka viņi ne tikai sporto, bet arī mācās un no viņiem izveidojās ļoti spilgtas personības. Kaut arī, ja viņi nesasniedz šo te futbola profesiju kā tādu. Un gājām pie Latvijas universitātes vadības un teicām, nu, ka mums šī te ideja būtu jārealizē. Un vairāk vai mazāk nosaucām tādas trīs pamatlietas, kurām mēs ļoti ticējām. Tā bija ģimene, kas mums no pašiem pirmsākumiem jau jātur kopā. Otra lieta ir mūsu gadījumā futbols. Un trešā lieta ir izglītība. Un ka Latvijas universitāte kā simbols varētu palīdzēt arī jau no bērna kājas saprast, ka šī izglītība pat pa sejam ir ļoti, ļoti būtiska. Un jā, es principā nepazinu nevienu Latvijas universitātē. Tajā laikā rektors bija Ivars Lācis, un mēs viņam parādījām tādu bildi, tādu futbolistu nofotografēt. Es teicu, tā varētu būt futbola komanda Latvijas universitātē. Puiks studē, puiks spēlē, puiks rāda labu piemēru pārējiem, un tā būtu kā tāda forša pievienotā vērtība arī Latvijas universitātē kā augstskolai. Viņš tā paceļ savus brilles un bāc, viņi tik labi izskatās, ja? Kaut gan īpaši nekas neši, tiešām nebija parasti, kā man nobildēt. Un viņš teica, nē, cik tad mums tas prasīs, kādas pūles, kādas līdzekļas, un tad mēs izstāstījām, ka tas nemaz tik daudz nav, mēs viens otru sapratām. Un kopš tā laika, kopš 2007. Gada Latvijas universitātē ir savu meistaru komandu, un šobrīd jau viņi spēlē virslīgā. Tad spēcīgajā līgā, kurā nav neviens ārzemes spēlētājs, ir visi Latvijā auguši puiši, un visi mācās skolā
un pretendē uz iestāšanos augstskolā vai arī mācās augstskolā. Tad mums šobrīd ir 16-18 studentiem, kas regulāri spēlē, trenējās dažbrīd pat divreiz dienā un studē augstskolā. Un jau 8 spēlētāji ir pabeiguši augstskolu. Un mēs tiešām ceram, ka šie puiši ar laiku spēs arī stiprināt futbola sistēmu kā tādu un aizvien vairāk rādīt labu piemēru futbolistiem jaunajiem. Tad, ko es vēl gribētu pateikt saistībā ar kā mēs vispār līdz universitātei nonācām? Tad bija tā, ka daudz jau skatījās ar tādu skepsi, nu nekas nesanāks, tur tad puiši 23, 24 gadi, nu ko tur viņi tur mums stāst, bet 2001. Gads bija tāds interesants. Mums vēl bija apstākļi tādi, ka mēs trenējām, mums bija 80 bērni. Es nezinu, kāpēc viņi nāca, jo mums nebija nekā, mums bija 2 apmetnīši un 1 bumba. Un mēs ar manu kolēģi, treneru Andri, mēs skatāmies, nu, mēs pat nevarējām saprast, ko lai viņiem dara, jo es nezinu, kāpēc viņi nāca tiešām. Un starp viņiem bija viens puisis, kuram vienkārši patika futbols, viņam bija sirdī futbols un viņš bija tā kā ar kurls, viņš nedzirdēja, viņš arī nevarēja parunāt, viņam bija šī te individualitāte. Bet mēs redzējām lielisku atdevu no viņa un tētis viņam pienāk klāt un viņš saka, treneri, vai varētu paņemt to puisi, jo viņš no jebkuras komandas ir atraidīts, viņš bija tur kādā vienā komandā, vienā citā komandā, mums nekur nepaņēma. Nu, mēs sakam, nu, mums jau tā no sākuma paši bija, kad jādod katram tā iespēja un paspēlēt un saprast, ko tas futbols dod. Un mēs teicam, nu, labi, lai puisis trenējās. Tas nekas, ka viņš mums pirmā treniņā samīdīja daudz micītes, jo viņš nebija trenējies. Un viņš uz sintetiskā saguma, kur bija grīda, viņš bija atnācis ar 6 korķiem, tādiem metāli, ar kuriem spēlēja tiešām pat tādu ļoti mīkstu laukumu. Un tad mēs lēnām ar Gunti sākam darboties, runāt. Un mums viņš arī iemācīja zīmu, valodu. Un šobrīd viņš pat ir aizspēlējies tik tālu, ka viņš ir savā klasē arī izlasē. Tādā Latvijas izlasē, Kurmēmu izlasē un turpina spēlēt futbolu. Tad viņam bija 16 gadi, bet kas bija interesanti? Viņa tēvs bija tik ļoti, ļoti pateicīgs tajā brīdī, kad mēs devām šo iespēju, un es arī īpaši neko negaidīju pretī. Tas mums bija paši par sejiem saprotams, ka tam puisim jāiedod iespēju, lai viņš trenējās, jo viņam patīk futbols. Bet 6 gadus vēlāk, mēs sapratām, ka tas nospēlēja tādu ļoti lielu lomu, jo tētis teica tā, ka puiši, ja jums kādā veidā es jebkad var palīdzēt, tad jūs man sakat. Es domāju, nu, šobrīd jūs neko, bet izrādījās, ka tas ir Agnes Anžāns, Latvijas universitātes ļoti zināms profesors, matemātiķis, viens no atzītākajiem pasaulē. Un mums bija tā, ka arī man kā pa Ģirt Mihalsonu teica, nu, tas puisis jūs varbūt tur samānīs, piemānīs, kaut ko neizdarīs to, ko ir solījis saistībā ar futbolu un Latvijas universitāti. Bet Agnes Anžāns aizgāja un aizlika vienkārši labu vārdu. Viņš teica, mēs uzticējāmies šiem puišiem, un viņš nevienu reizi viņu nebija pievīluši. Manam dēlam nāca pretī daudzās lietās, un vienmēr ar tādu izpalīdzīgu roku dāvāja viņam futbola prieku. Tad man bija zvans un teica, nu ja Agnes Anžāns atnāca pie mums un teica, ka jums var uzticēties, tad jums var uzticēties. Un es kā pa savu pagriezienu punktu varētu teikt to, ka mēs no pašiem pirmsākumiem vienmēr veidojam ļoti tādas atklātas attiecības un draudzīgas attiecības ar jebkuru, kas pie mums ir darbojies futbolā un tai pašā laikā arī ar vecākiem. Un skola, kā futbola skola Meta, viņi ir nedaudz atšķirīgāk, un varbūt tās arī kaut kur mums arī citās jomās nedaudz paveicās. Varbūt dēļ tā, ka mēs no paša sākuma vienkārši esam bijuši draudzīgi viens ar otru, pat neko negaidot pretī. Un
pavisam, pavisam īsi es varu pateikt, ka šī te uzticība, pacietība un ticība tam, ko mēs tā kā futbolā daram un ko mēs gribam panākt, kad, lai izveidojas šie puiši, kas trenējās pie mums futbolā, ir vainojusies ar tādu ļoti labu organizāciju. Un pavisam īsi, ja es iziešu cauri, tad ģimene futbols izglītība ir tas, tie pamati, uz kuram mēs balstam tad šo ikdienu. Un gribam, lai šīs trīs vērtības arī tomēr turās cieši kopā, jo tā ir jebkur bērni ikdiena, kamēr viņš aug. Un Meta vienmēr, pat kā tāda, ir bijusi draudzīga, atvērta un labsirdīga pret visiem. Protams, bieži vien sportiskais sakal kaut kur mums lieka kaut izvērtēt kaut kādas lietiņas, bet lēnām, lēnām mēs saprotamies gan vecākiem, gan bērniem. Un zaļā krāsa, baltā krāsa ir tāpat nozīmīgas bijušas ļoti mūsu ikdienas darbā un vienmēr dzīnušas uz priekšu. Un mēs ļoti ticam visam tam, kas mūsu futbola skolas metas pirmsākumos ir ierakstīts. Un ceram, ka tas savā veidā arī dos priekš Latvijas futbolu. Un es zinu, ka Ģirds Mihelsons vai Andris Rihards, mans kolēģis, nebūs mūžīgi. Un mēs ļoti, ļoti ceram, ka no šī vidus, no kur ir futbolisti, izaugs kāds, kas varēs vēl spilgtāk varbūt turpināt mūsu iesākto darbu. Un kas attiecās pa vīziju, tādas ir noteikti, jebkurai kompānijai, arī futbola klubam ir savu vīziju. Mūsu vīzija ir piesaistīt aizvien vairāk cilvēkus futbolam, nodarbināt viņus ar sportu un, protams, arī veidot viņu raksturu un personību. Par pašu darbību mēs uzskatām tā, ka mēs arī esam blakus tiem, kas veidos savā veidā nākotnes futbolu Latvijā un noteikti arī nākotnes Latviju. Par pašu izglītības principu es jau diezgan cieši pastāstīju, kas saistībā ir ar Latvijas universitāti. Un jūs redzat tur brīnišķīgas meitenes, kas arī spēlē futbolu. Un citi varbūt domā, ka viņas, kas spēlē futbolu, tie visi ir tādi nesmuki, bet man liekas, ka ļoti smuki visi ir. Un ja mēs sākām tad pašu maza futbola klubu mājaslapa, kas ir pulcējusi jau 362 tūkstoši apmeklētāji, manuprāt, nav nemaz tik slikti. Un redzam, ka tas darbs varbūt tās ir ļoti vainagojies, jo kopš pašiem pirmsākumiem mēs vienmēr esam uzsvēruši, ka Meta tas ir no bērnības līdz sirmam vecumam. Un šī te tradīcija veidošana bieži vien mums Latvijā sportā un citās jomās nedaudz pieklibo, jo es nevaru īsti nemaz atrast tādu klubu vai organizāciju, kurai ir sekojis mans vectēvs, mans tēvs, es un kurai sekos mans dēls vai meita. Un man ļoti, ļoti gribētos, ka mums izdotos kaut ko tādu paveikt Latvijā un ka tas varētu dzīvot tiešām no bērnības līdz sirmam vecumam. Tā kā tas varbūt tās īsumā no mums un aicināšu jūs pievērst uzmanību varbūt tam tai mazai bildītei, kas ir pa kreisi. Tur ir rakstīts, es skrienu, jo mamma un tētis skrien. Un tas ir šogad fotografēts. Tā ir viena ģimene, kur sportoja Nike Riga Run skrējienā no Metas komandas. Un tas tiešām atgādina arī man paši, jo mans brālis bija tikai 360 dienas jaunāks pa manīm. Un mēs tāpat skrējām tikai dēļ tā, ka mamma un tētis rādīja mums to brīnišķīgo piemēru priekšā, ka viņi skrien ar kādu azartu un kā viņi attiecās pret to. Un man ir ļoti, ļoti dziļa ticība, ka futbola skolai Metai un varbūt izdosies palīdzēt un varbūt kādā veidā radīt vairāk izglītotas profesionāļus nekā šobrīd ir Latvijai. Tas neattiecās ne tikai uz futbolu, bet arī uz kā sabiedrību un kā valsts mūsu. Tā kā ne tikai futbols, bet arī kaut kas vairāk. Paldies par uzmanību. Varbūt tās, ja kādam gribas spēlēt futbolu, tā kā aicinu uzspēlēt arī pašiem, pamēģiniet, jo tas ir vienkārši. Ja, tā kā visi labi, lai jums veicās un lai viss izdodas.